kā tu domā, draudzēties tas ir labi? Draudzēties ir ļoti labi. A, kāpēc? Nu kā, vienmēr ir kāds, ar kuru var paspēlēties, kurš tev var samīļot un galu galā palīdzēt grūtajā brīdī. Es tev pilnīgi piekrītu. Mēs skatāmies seriālu par dzīvniekiem. Viņi ir forši. Jā. Šoreiz tas ir viss. Jā, jūs skatījāties seriālu par dzīvniekiem, viņi ir forši. Gaidā ciemos teātrī. Kā interesantā kopā ar bērniem pavadīt brīvdienas? Atnāciet uz teātri! Jautras un izzinošas izrādes visai ģimenei! Meklē www.izrādesbērniem.lv